Re, viss ēters ir te! Milzīgās lāstekas pie jumta visbiežāk liecina par divām lietām. Pirmkārt, māja nav pienācīgi siltināta, un otrkārt, apsaimniekotājs nav parūpējies par jumta tīrīšanu. Tuvākajās dienās jumta tīrītājiem darba netrūks, jo atkustnis, kas mīsies ar salu, nozīmē, ka lāstekas augs lielākas un kritīs. Rīgā vien krītošas lāstekas šosezon traumējušas jau 11 cilvēkus un vairāk Ģirds Svirbulis. Darbu vadītājs Vilpiens ir signāls, ka lejā nav gājēju vai automašīnu, un industriālie alpīnisti var ķerties pie kārtējās lāstekas. Arvien vairāk jumtu Latvijā tiek nosiltināta, tādēļ šādas divmetrīgas milzenes veidojas retāk. Taču par darba trūkumu jumtu cilvēki nevar sūdzēties. Namīpašnieki Rīgā kļūstot arvien apzinīgāki, un attiecīgi arī vīriem, kas tīra jumtus, darba arvien vairāk. Nu, pat nesen bija lielais sniega valnis Vilnis, kad mēs notīrījām daudzas mājas. Un principā procenti kaut kādi 20 no tām mājām atkal pieprasa, lai mēs tīrītu, neskatoties to, ka tās ir milzīgas izmaksas. Izmaksas lielas, toties saimniekam mierīgas sirds, ka sniegs un ledus nelauž jumtu un neapdraud garām gājējus. Taču ne visi namsaimnieki ir tik atbildīgi. Pēc Rīgas pašvaldības policijas datiem galvaspilsētā no krītošā sniega vai ledus šosezon cietuši 11 cilvēku un apskādātas 52 automašīnas. Dati par citām pašvaldībām pagaidām nav pieejami. Pamanot vietas, kur lāstekas un sniega blāķi rada bīstamas situācijas garāmgājējiem, cilvēki aicināti vēsties savā pašvaldības policijā. Pašlaik no aptuveni 400 par ziemas lietām uzsāktajiem administratīvā pārkāpuma procesiem, nedaudz vairāk kā 200 ir tieši par jumta nenotīrīšanu. Sots par ietkas vai jumta nenotīrīšanu var fiziskām personām sasniegt 350 eiro, juridiskām personām 1400 eiro. Turklāt, ja sniegs vai ledus jau nodarīs kaitējumus citu cilvēku veselībai vai mantai, tad cietušais no nama īpašnieku var piedzīt viņam nodarītos zaudējumus. Daļa nama īpašnieku sniega tīrīšanas vietā nolemi novilkt norobežojošu lenti gar savu ēkas fasādi un turēt to līdz sniega nokušanai. Pašvaldības policija uzsver, lentes neatbrīvo no prasības tīrīt sniegu. Tas var būt īstermiņa risinājums tieši šiem tīrīšanas darbiem, bet tas noteikti nevar būt kā risinājums, ka vienkārši sezonas sākumā novelkam lentu un tad pavasarī, kad visi nokusas lentu noņemam nost. Nu, tas ir pārkāpums. Visbīstamākās situācijas uz jumtiem veidojas laikā, kad atkustnis mīs ar salu. Un tieši tāds mainīgs laiks tuvākajās dienās tiek solīts Latvijā. Tādēļ namīpašniekiem ieteicams neatlikt sniega tīrīšanu uz pēdējo brīdi, bet gājējiem būt īpaši uzmanīgiem. Ģirds Zvirbulis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.